Tā, liepāja. Tā, uz lēnu kafē, lai spēja padomāt, pagaidu, kur baigi maz ūdens ir. Būs baigi stiprā kafē būs. Jā. Būs baigi stiprā kafē, labi nekas. Pats galvenais, par ko es gribētu parunāt, ziniet, liemies liepāja. Latvijas, nu, magās tas nav spārīs kā liemies, parastais Latvijas, kā es saucās, milžu kā jāgliemies. Ja meklē spārīs kā jāgliemies, viņš parādās arī šitā bilde. Šitas, bet viņš tāds nav laikam. Jo es pieskaršos un es nenumiršu. Bet man nav bail. Liepāji. Peldu un kaut kādu peldu ielā. Liepāji peldu ielā. Okei. Okay.